Re, viss ēters ir te! Jelgavas vecpilsēta atjaunota viena no vecākajām ēkām. Pirms 200 gadiem būvētais nams turpmāk būs nevien turisma objekts, kas stāsta par seno mītavu, bet arī dzīves ziņu un arodu centrs. Ēkas atjaunošanā saglabāts vēsturiskais interjers un komunikācijas, kā arī atjaunots manteļs, kursenis un vēsturiskie sienu rotājumi. Ziemas saugriežos svētku rotā šoreiz arī viens no vecākajiem namiem Jelgavas vecpilsētā, kas līdz šim vairāk bija zināms, kā viens no pilsētas graustiem. Strādājot policijā, garām braukt šeit bieži ir un viennozīmīgi vecpilsēta. Jā, šeit obligāti vajadzētu atjaunot, un kas ir paveikts līdz šim brīdim, ir ļoti skaidrs šeit. Kā skaidro vēsturnieks, pirmā ziņas par apdzīvotību pašreizējās vecpilsētas apkaimē esot datētas jau ar 17. Gadsimtu, bet līdz mūsdienām saglabājusies apbūve veidojusies 18. un 19. Gadsimtā. Tur dzīvoja cilvēku un nodarbojas ar to, ko dara 19. un 18. Gadsimtā. Tātad pašiem dzīves vieta, tad ir amatniecība un noteikti tirdzniecība. Un tas, ka šajā mājā atrada pagrabā maizes krāsni, ja, un arī dokumentāli arhīvs parādīja, kad ir dzīvojuši cilvēki, kas ir cepuši maizes pārdošanai. Nu, un tad, kad ir kari, tad te vienmēr zaldāti dzīvo. Tagad senā ēka un tā līdzās esošais nams pārbūvēt un atrestaurēt un kļūst par dzīves ziņas un arodu sētu. Pēc lielajiem remontdarbiem ēka atgūs vēsturisko izskatu, un lai gan dažu brīdi šķiet, ka telpās remonts nemaz nav pabeigts, tāds ir bijis mērķis – saglabāt vēsturiskos atrastos rotājumus. Saglabāts arī manteļs kurstenis, kas ir vienīgais šāds zināmais atjaunotais objekts pilsētā. Arī 1800. Gados būvētie namiņi, kas izdzīvojuši ir Jelgavas dedzināšanu, piedzīvo otro jauno dzīvi un var saglabāt un stāstīt kaut ko par tās senajām liecībām. Patiesībā šie nav tikai turisma objekti, šī vieta ir radīta ar visu to, kā nākt šeit un piedzīvot. Nomas līgums ar pašvaldību paredz, ka vismaz nākamos 5 gadus vienā spārnā darbosies aušanas, bet otrā keramikas darbnīca. Audē darbnīca jau ievākusies jaunajās telpās un cer, ka vēstures elpa palīdzēs arī vēsturiskajā nodarbē. Apzinot Jelgavu, es arī esmu šo māju ieraudzījusi, un tā tiešām man jau no pašiem sākumiem likās ļoti piemērot, ka tā varētu būt nu, šāda veida, šāda tipa māja, jo par šādu sava kā lai saka, tautstērpa centra, jeb dzīves ziņas mājas izveidi, nu, tas bija mans sapnis arī dibinot Austras rakstus jau pašā sākumā. Visvairāk Austras koka vadītāja lepojas, ka līdz ar dzīves ziņas centra izveidi Jelgavā atkal atgriezušās 1900. Gadā amatnieka Pētera Viļumsona izgudrotās patentētās un Jelgavā ražotās stelles lielupas viļņi, kas tagad pilnībā aizņem vienu no ēkas telpām. Ēkas atjaunots ar RF atbalstu un remontdarbu izmaksas ir gandrīz 1,8 miljonu eiro. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.